Vizīte Saeimā, tikšanās ar valsts prezidentu Edgaru Rinkeviču un pēc tam arī saruna ministru kabineta mājā ar valdības vadītāju Eviku Siliņu. Saspringts dienas pirmās puses grafiks Eiropas parlamenta priekšsēdētājai Robertai Metsolai, kura tieši ar vizīti Latvijā iesākusi savu tūri pirms jūnijā gaidāmajām Eiropas parlamenta vēlēšanām. Tajā viena no augstākajām Eiropas Savienības amatpersonām plāno apmeklēt visas dalību valstis, lai uzsvērtu nozīmību piedalīties vēlēšanās. Lai gan lielā daļā Eiropas Savienības valstu vēlēšanu aktivitātes rādītāji 2019. Gadā bija rekorda augsti, Latvija ar šādu statistiku lepoties nevarēja. Pie mums nobalsot devās vien trešdaļa balstiesīgo, un tas bija viens no zemākajiem rādītājiem visā Savienībā. So my appeal to whoever is watching us, Mans aicinājums tiem, kas mūs skatās, jebkuram, kurš varēs aplūkot kandidātus nākamo 5 mēnešu laikā, ir neļaut kādam citam izdarīt izvēli jūsu vietā. Nākamie 5 gadi būs izšķiroši un jūs patiešām varat izvēlēties virzienu, kādā Eiropas Savienība dosies. Neļauties vieglām dezinformācijas taktikām, neļaut tiem, kas vēlas iznīcināt Eiropu, pieņemt vietu, bet drīzāk tiem, kas vēlas veidot Eiropu, padarīt to stiprāku, lai katram Latvijas iedzīvotājam no tā būtu labāk. Latvijas ministru prezidenta Siliņa sagaida, ka balsotāja aktivitāte gaidāmajās Eiropas parlamenta vēlēšanās, salīdzinot ar 2019. Gadu, varētu pieaugt. Tad, es domāju, tā situācija šobrīd ir arī mums, no mūsu skatu punktu, no Latvijas skatu punktu attiecībā pret Eiropu uzlabojusies. Jo, manuprāt, šajā cīņā, kurā cīnās Ukraina un kurā cīnās arī Latvija, mēs esam varējuši ieraudzīt, ka mēs tiekam sadzirdēti. Metsolas vizītes laikā apspriest arī citi temati. Tai skaitā nepieciešamība turpināt atbalstu Ukrainai, ko šobrīd iekavējis Ungārijas veto. I remain hopeful, if not optimistic. Es palieku cerīga, ja ne optimistiska par to, ka patiesībā es esmu optimistiska, ka mums izdosies panākt vienošanos 1. Februārī. Neoficiāli izskanējušas ziņas, ka, lai panāktu vienošanos par šo 50 miljārdu atbalstu Ukrainai, Eiropas komisija būtu gatava piekāpties dažām Ungārijas prasībām. Kā vienu no tām, Ungārija noteikusi, ka vēlas līdzekļu piešķiršanu sadalīt daļās, proti akceptēt nevis visu 50 miljārdu izmaksu uzreiz, bet gan dalīt to 4 daļās un par katru pēc tam lemt atsevišķi. Krišs Kairs, Mārs Jurgensons, Latvijas televīzija.